jau šodien ir tā nenormālā nakts, kad visu nakti var skatīties pa brīvo filmas. Un pirmais tagad būs Kāls unī par sociālu eksperimentu, bet to Madara laikam sīkāk pastāstīs pirms filmas un vēlāk būs Crazy Nights. Tagad es eju uz Kāls unī. Today we will be focused on the island of Greenland. For those of you who slept through geography, it's the biggest island in the world, it's around 2 million square meters, and it's part of the kingdom of Denmark. Hence we are organizing it. Madara will do a short presentation. The film you will see is called The Experiment, and it is based on one of the really most shameful episodes of recent Danish history. Of course, it's made into a melodrama, but the basic facts of how Danish authorities treated these Greenlandic children is unfortunately true, but I hope we have learned from it. But please enjoy the evening, and first I am very happy and honored to give the floor to Madara Pebina. Un tas, ko es jums pastāstīšu nedaudz, ir par bērniem un jauniešiem Grenlandē. Un paldies Lielas Danijas kultūras institūtēm, kurš man ir šeit uzaicinājis. Un man vienmēr ir liels prieks stāstīt par Grenlandi, jo tas, man liekas, ir kaut kas... Šī vieta ir ļoti, ļoti īpaša. Un tiem, kas tur ir bijuši, tie noteikti zina, par ko es runāju. Tiem, kas nav tur bijuši, tiem es ceru, ka jums reiz būs tāda iespēja tur nokļūt. Tas bija neliels ieskats Kāls unī. Kā jūs redzējāt, zāle bija diezgan pilna, tā kā pasākums bija labi izreklamēts. Un tagad dodamies uz Kino Rīgu, kur sākās Crazy Night. Paldies, ka ievadāties Kultūras akadēmijas 20 gadu jubilējas svinības tik kultā skaitā. Mēs vispār akadēmijā runājam dažādus valodas ar dažādiem akcentiem, un šo dažādību un bagātību centījāmies atspoguļot arī šīs skates programmā. Tātad šajā jubilējās akadēmiskā gadā tiekam organizētas divas kinonāks Crazy Night, un pirmā notikusi 4. decembri, tur mēs parādījām filmas no Zviedrijas, Itālijas, Vācijas, Francijas un Dānijas, bet šonakt jūs redzēsiet filmas, kuras pārstāv Norvēģiju, Spāniju, Lielbritāniju, Poliju un Turciju. Mēs jūs aicinājām uz, dzimšanas dienas svinībām. Tātad mums arī ir gatavs svētku galvs, es nezinu, vai varu pateikt, bet ceru, ka tas ir saprotams. Bet mūsu mielas plus garīgais mielas. Tie ēdieni būs ļoti dažādi. Jūs varēsiet izvaldāties turku drāma Manas tēvs un manas dēls. Jūs varēsiet no sirds izsmieties poļu savdarīgā crazy komedijā ar nosākumu psihopāta dienas grāmatā. Jūs varēsiet ieskatīties Lielbritānijas karaliskā galma dzīve, Stivena Frīda pirmā kavarienē. Jūs redzēsiet gan slavēnā Spāņu kino klasika Karlosa Sauras, gan talentīgā Norvēģiju debitanta Joakima Trīra filmas. Tagad man tikai laikam jau atliek novērtāju reksolītu kāršu. Thank you.
pulkstens ir 15 pār 3 naktī un tikko beidzās trešā no Crazy Night filmām un vēl joprojām ir diezgan daudz cilvēki. Ir palikušas apmēram kaut kādas 2/3 no visiem cilvēkiem, kas bija no paša sākuma un izskatās, kad liela daļa no viņiem taisās palikt vismaz arī uz nākamo filmu, kas sāksies apmēram kaut kur pus 4. Un pat pēdējā filma sākās pirms 5. Un redz, ka gaismas jau dzies nost. Es vairāk gan līdz pašām beigām nepalīkšu, es vai projām. Čau!